Mans stāsts jau ir diezgan sens, jo ar krūts vēzi es saslimu 2010. Gadā, tas bija, kad diagnosticēja. Es katrā ziņā sportojot iesvīstu, un tad viņas tāpat krīt nost. Jo viņas ir ļoti dažādas tās protēzes. Ir arī peldēšanai atsevišķas protēzes, bet viņi arī tas ir atkal vēl vien 300 eiro. No dārgajām mums nefinansē atsevišķi, teiksim, sportošanai, mums ir tikai bāzes variants. Tāpat kā veļa jau arī, nu, tā nav lētākā veļa. Jo tad, kad mēs sākām 2010. Gadā, jā, es arī pirmo protēzi, es pati šuvu ar linsēklām, vienkārši formu no krekliņa šuvu kā krūts formu, lai ieliktu krūšturī. Mana pacienta bija Kitija. Viņa ir 40 gadu stāžu medicīnā. Varētu teikt, ka viņa savu dzīves laikā ļoti daudz ziedojusi dēļ medicīnas. Diemžēl viņa skāra krūts onkoloģija. Un onkoloģija viņa skāra abās krūtīs. Kā rezultātā paciente pārcieta vairākas smagas operācijas ar sekojošu štara terapiju, kā rezultātā pacientei bija abu krūšu amputācija. Tad es arī pieteicos pirmo reizi vizītē pie mikroķirurgiem, uzzināt, kādas ir manas iespējas. Bet par cik es strādāju par medmāsu, tad es saprotu, ka ar saviem līdzekļiem es īsti to nevaru atļauties. Bija nepieciešama appusēja krūšu rekonstrukcija, tad ņemot vērā pacientes vēlmes, ka viņa vēlas krūšu rekonstrukciju tikai no saviem audiem, tad vajadzēja izpētīt viņas ķermeni. Un pacienta bija piemērota audu transplantācijai no gluteālā jeb dibena apvids. Man bija arī dažas kuriozas situācijas, kad ar ieliekamajām protēzēm viņas pret ķermeni svīst, protams, un visādi gadās. Operācijas laikā pacientei tiek veikta lēveru jeb audu izdalīšana uz asinsvadu kājiņas no dibena augšējiem rajoniem, kur pēc tam ir divas lineāras rētas. Un tiek veikta transplantācija, atjaunojot krūts apjomu, krūts formu. Un jāsaka, ka tiešām tas audu apjoms, kas atrodas gluteālā rajonā, viņš ir vienkārši fantastisks, lai pacientei izveidotu skaistas krūtis no pacientas pašas audiem. Lai gan es biju pārliecināta, ka man nepaņems, par cik man ir nepieciešama appusējā rekonstrukcija, un tas tomēr ir dārgi, un es uzreiz sāku domāt, kas varētu noiet greizi. Ar Kitiju es domāju, ka mēs sapratāmies no pusvārda, lai arī manis piedāvātais plāns bija sarežģīts, viņa pilnībā uzticējās mūsu komandai, un neskatoties, ka operācija rita nepilnas 11 stundas, viss izdevās lieliski, un iegūtais rezultāts ir fantastisks, un gan mēs, gan arī pati pacienti ir ļoti priecīgi par to. Un kad man sestdienā doktors Zariņš pateica, ka es pirmdien varēšu iziet pa durvīm, tad man izrakstīs, man divreiz nebija jāsaka. Un cik zinu, tad un konsultējoties ar pacientu pēc operācijas periodā, jau mājās viss noritēja veiksmīgi, pacienti ļoti ātri atgriezās ikdienas aktivitātēs un spēja izbaudīt skaisto ziemu, staigājot un slēpojot ogres zilajos kalnos. Pats pirmais jau bija, ka man meita pateica, viņa saka, mamma, kad mēs iesim pirkt jaunas krūšturas. Un tagad es gaidu vasaru īstenībā, jo tad jau būs jāsāk domāt par peldkostīmiem. Es domāju, ka mūsu akcija mikroķirurģijas centrā pierādīja, ka mēs esam spējīgi, darbojoties komandā, sasniegt labus un pat lielisks rezultātus, jo mēs spējam piedāvāt katrai sievietei individualizētu risinājumu viņas problēmu gadījumā. Un, ja citi saka, ka pagājušais gads bija slikts, tad es saku, man īstenībā viņš bija ļoti labs. Aktīvi kustos, gaidu, kad varēs peldēt, kad būs baseini, kad sāksies pavasarī supu sezona. Man ļoti patīk uz supu braukt. Ja būtu iespēja, no sirds tiešām vēlētos palīdzēt visām sievietēm. Jo tas gandarījums, ko mēs ieraugam pēc operācijas, ka sieviete kļūst atkal laimīga, brīva, ir neatsverams. Tad es arī ar sievietēm vienmēr runāju par to, kā viņas sev uztver, ko var tajā mainīt vai kā var kaut ko darīt. Jo, protams, arī tad, kad vāca parakstus, es visiem teicu, ka ir jāparakstās par to, ka tas ir beidzot jāmaina. Jo, ja līdz 9. Gadam bija valsts programma, tad nāca pirmā krīze, bet ja kaimiņu valstis atgriezās pie šīs programmas, tad
Latvijas sievietēm neko nevajag, un tas tā likās, ka mēs tādi tā kā nabadziņa lomā pret kaimiņu valstīm. Bet es ceru, ka viss notiks un ka šogad tomēr atradīs līdzekļus, lai sievietes tomēr var saņemt rekonstrukciju.